Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Tie ir vārdi no Jāņa evaņģēlija 21. nodaļas, kur 3. un 4. pantā tā mēs lasām. Mācekļi aizgāja un sakāpa laivā, bet tajā naktī neko nenoķēra. Kad jau bija rīts, Jēzus stāvēja krastā. Visvarenais un mūžīgais Dievs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus un piedzīvot caur tiem Tavu gudrību. Šajā pasaulē mēs tik bieži esam līdzīgi cilvēkiem, kas mēģinam neveiksmīgi noķert savu lielo lomu. Mums liekas, ka mēs zinām, kā to darīt. Mums ir mūsu padoms. Mēs dienām un naktīm esam gatavi darboties, lai notiktu tieši tas, ko mēs esam iedomājušies un tā, kā mēs to gribam. Un Tu jau arī pats mums aicini līdzdarboties pie šīs pasaules tapšanas. Tikai bieži mēs to lietu aizmirstam. Tā vietā daram to, ko mēs iedomājamies, ka tas mums ir vajadzīgs, un iedomājamies, ka tas mūs darīs laimīgus. Un tomēr, kungs, Tu atkal un atkal jāi mums piedzīvot, ka tur, kur mēs esam paši savā spēkā bez Tavas klātbūtnes darbojušies, tur pat dienām vai naktīm to darot mēs nenieka nespējam saņemt. Ir tā, it kā mēs neko nevarētu noķert tais savos tīklos, tajās savās vēlmēs un centienos šo pasauli pakļaut savai gribai. Un tomēr tikai tad, kad mēs esam to visu izmēģinājuši, laikam mēs esam tā pa īstam gatavi piestāt atkal krastā, tajā krastā, kur Tu jau stāvi un esi mums priekšā. Un šis krasts ir tas mierīgais laiks, kurā mēs mācamies savu dzīvi uzticēt Tev. Līdz tam esam paļāvušies uz savām laivām, uz saviem tīkliem, uz saviem darbiem, uz savu gudrību, uz pieredzi. Bet tad kādā brīdī mēs to visu atdodam, lai mēs varētu būt vienkārši kopā ar Tevi. Un pie Tevis esot dzirdēt Tavus vārdus, dzirdēt Tavu gudrību, mācīties Tavu spēku. Un noturēties šajā dzīvē un pasaulē pateicoties tai žēlstībai, kas nāk no Tevis. Mīļais Dievs! Mēs pateicamies, ka arī šobrīd mums ir šāda iespēja, ka mēs varam lūkšanā būt savienot ar Tevi. Un arī šovakar mēs atkal liekam Tavās rokās, kungs, visu, kas mums ir mīļš, svarīgs un dārgs. Mēs lūdzam par cilvēkiem un par norisēm, mēs lūdzam par tuviem un tāliem, mēs lūdzam par tiem, kuriem ir vajadzīga kāda īpaša žēlastība un kuri šobrīd atrodas lielās bēdās un ciešanās. Bet lūdzam arī par tiem, kam šis mirklis varbūt ir gaišs un labs. Ka Tu ļautu viņiem to izbaudīt un piedzīvot un pasargāt no visām nelaimēm. Mēs lūdzamies, jo mēs apzināmies, Dievs, ka bez Tavas svētības velti mēs darbojamies. Bet ja Tu dod savu svētību, tad kā kādā citā evaņģēlī vietā tas ir sacīts, mēs noķeram lielu lomu, tik lielu, ka neesam to gaidījuši. Jo tā ir Tava svētība. Un tad, kad Tu gribi dot, neviens nevar atņemt. Un tad, kad Tu gribi atņemt, neviens nevar iedot. Tāpēc, kungs, māci mums Tavā priekšā vienmēr būt ar modru sirdi un saprast, ka mūsu dzīves lielie mērogi ir Tavās rokās. No vienas puses tā ir varbūt mazliet biedējoša apziņa, jo tas nozīmē, ka mēs varam viskaut ko darīt un tomēr, ja Tu nebūs lēmis, tam nebūs augļu. No citas puses tā ir arī ļoti mierinoša apziņa, jo tas nozīmē, ka pat ja mēs neko nespētu, beigu beigās mēs tomēr esam Tavās rokās. Un Tu vari iedot saviem mīļajiem visu, kas ir vajadzīgs, arī bez viņu pašu, ļoti tieša darba, bez tā, ka viņi to savā spēkā ir panākuši. Jā, kungs, māca mums šo lielāko gudrību, kas dzīvē ir. No vienas puses darboties, piedalīties arī pie Tava darba, no citas puses visu uzticēt Tavās rokās. Arī šīs dienas izskiņā mēs gribam šo līdzsvaru mācīties. Mēs esam pa šo dienu darbojušies, strādājuši, un tagad mēs piestājam krastā, pie Tevis, Tavā klātbūtnē, Tavā vārdā. Ļauj, kungs, ka tas mūs dziedina, ka tas dod mums mieru un caur to arī jaunus spēkus, jaunai priekšā stāvošajai dienai.
bet pār visām lietām mēs tevi lūdzam, tā kā tavs dēls mums to ir mācījis un ļāvis lūgt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neievedi mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen.